Jā, ņemam vērā, ka iepriekš rekrutēšana balstījās arī uz vairāk kontaktējoties ar cilvēkiem, vai tas būtu skolas vai dažādi pasākumi. Ja tagad ārkārt situācija laikā, tad ar šīs reāli tikšanās ar auditoriju nav iespējams, kas ietekmē, protams, šos rekrutēšanas procesus. Bet mēs atkal attiecīgi liekam lielāku uzsvaru uz rekrutēšanu, kas saistīti caur masu mēdījiem. Ja tas ir reklāmas, tas ir raksta dažādi, tas ir izmantojums sociālo tīklu platformas, lai aicinātu jauniešus stāties, ne tikai jauniešus, Latvijas pilsoņus, atbilstošā vecumā stāties Latvijas armijā un uzsākt profesionālo dienas gaitas. Kas attiecas uz atlases procesu, jā, ir ierobežojumi, tad šie ierobežojumi, kas skar gan pulcēšanās, gan distancēšanās, jā, viņi mūs diezgan, neteiksim, ka rada grūtības, bet tas ir izaicinājums, bet mēs veiksmīgi ar to tiekam galā un arī atlases process rit savu gaitu. Noteikti man ļoti patīk iemācīties ko jaunu. Un šo es redzu kā ļoti lielu iespēju un ļoti arī interesē kinoloģija un ļoti vēlētos ar to profesionāli nodarboties un šis ir sākums. Mācījos vidusskolā, tad iestājos augstskolā, bet jūtu, ka man ir brīvs laiks un vēlētos to papildināt, produktīvi pavadīt savu laiku. Jā, man arī daudz draugu dzīves gaitā ir ar zemesardzi nodarbojušies un man vienmēr bijusi tāda pussolīts jau, ka es varētu iestāties un tad beidzot laikam ir bijis pēdējais piliens un tad esmu saņēmusies un to izdarījusi. Es domāju, šeit varētu būt mūžīgs progress. Tu vienmēr var kaut ko darīt, kaut ko jaunu iemācīties, ja pat tu, tev šķiet, ka tu esi visu iemācījies, tu vari mācīt citus. Un tādējādi, man liekas, ir katru dienu, tu neesi dīkstāvē, tu nedegradējies tādējādi. Mācījos par reklāmas menedžeri un sabiedrisko attiecību speciālistu, bet kaut kā beigās izcināju, ka tas nav mans aicinājums. Un pirms 2 gadiem arī izgāju brīvprātīgo rezervistu kursu un sapratu, ka šis tomēr ir mans aicinājums. Kādu laicu viņu prasīju, bet padomāt, bet jā, beigās esmu šeit. Tīri skatoties uz pagātni un visiem maniem vecstāviem, man tēvu, un man gribas arī parādīt, ka es varu pastāvēt pats par sevi, par savu valsti, par savu ģimeni. Un jā, kaut ko man ir šai zemītē jādod. Izvēlēties, nu, ja tu gribi, es domāju, ja tu gribi sasniegt savu pilnību, ja tu gribi kaut ko atdot savai zemē, savai valstī, tu gribi paši izaugsmi, ja tu gribi stabilitāti, tad viennozīmīgi, es domāju, ka armija ir tā vieta, kas nestāv uz vietas, un tur ir mūžīga kustība un izaugsme. Es domāju, tāpēc es noteikti ieteiktu. Primāri jau droši vien tas, kad tā patriotiskā sajūta, kad pildīt un palīdzēt savai valstī ne tikai vārdiski, bet arī ar darbiem. Ļoti daudz pazīstam cilvēku, ir gan zemesarga, gan profesionālā dienesta karavīri. Un tā kaut kā caur sarunām runām, protams, sekojot Latvijas armijas mājaslapai un Sarks LV visām šīm lapām. Kā izaicinājums man personīgi noteikti būs visas šaušanas, jo ierocis redzēšu pirmoreiz dzīvē, bet tas nav nekas tāds, kas atturētu no šī ceļa. Ja neskatās no patriotiskās puses, kas man strādā primāri un maniem tuvākajiem cilvēkiem, tad noteikti atalgojums ir tas, kas spēlē milzīgu lomu, jo tas ir gana labs. Sociālās garantijas, stabilitāte, protams, šis ir valsts darbs, vienmēr šeit būs ko darīt. Pēdējo laiku es studēju medicīnu caur armiju, biju Amerikā 7 mēnešus un būdams. Es kā zemesargs tur biju un būdams zemesargs un 7 mēnešus vēl kādu formu ikdienā es sapratu, kad armija būs tā īstā vieta priekš manis. Mana motivācija ir vairāk mācīties un censties darīt to, ko es esmu darījis visu laiku. Tas būtu studēt tālāk medicīnu, jo es esmu studējis kaujas medicīnu. Es arī gribētu tā kā civilo pusi tā kā strādāt armijā plus vēl studēt medicīnu. Neklātienā. Jā, nesen atvērās Skulbunā jauna kaujas atbalsta rota, tā kā, un man tur daudz labu draugu strādās, un viņi man piedāvāja, varbūt es gribu nākt tur kā mediķis. Es, protams, piekritu, tas ir man tuvu mājām, ļoti izdevīgi sanāk, un es varēšu darīt to, kas man patīk.
Tur ir daudz visādi faktori, kuri pakārtojās un beigās sanāca tā, ka izlēma, kad jāiet ir. Tā kā viens ir tas, kad es dzimis kopā ar Latvijas neatkarību tajā gadā. Un tas ir pirmais, tad otrs bija, kad jau no bērnības esmu ieinteresēts bijis vienmēr tajā militārijā, bet vienmēr bija kaut kas, kas atrunā. Un tad trešais tas, kad es izceļoju un atgriezos Latvijā, un tad es izdomāju, ka jāiet kaut kas jāpamēģina. Un tad tas vīrus plus vēl iedzina to visu krīzi tajā jomā, kur es pirms tam strādāju. Tā kā sanāca viss, ka tieši pakārtojās. Un, jā. Un, principā, jā, tas ilgtermiņa darbs, tas, ko, man liekas, vairāk skatos, cik jau ir tie 30. Nav vairs tāds jauns, negribas mētāties, jo es sapratu, ko es gribu, ko es negribu. Tā kā, galvenais, es gribu sevi ieviest vēl lielāku disciplīnu, tāpēc, kad, man liekas, tā ceļošana, tur ir cita disciplīna, bet tā brīvā laika izvēle, ko es izvēlu brīvā laikā, tas ir tas, kur man zūd tāda disciplīna, kur vairāk es gribētu nevis sēdēt pie datora kaut ko meklēt un drīzāk iziet izskriet. Ja tu nevēlies iet tajā militārajā dienestā, tu vari droši iet arī uz zemes sargiem, kur arī apmāca, un man ir arī vairāk draugi, kas iet tur, un tas ir, man liekas, arī, kas dzīvē noderēs. Cerams, ka nenoderēs, bet kur būtu vēlams būt gatavam. Šī gada trijos mēnešos pirmajos mums bija kāpums. Būtu netik liels kā tagad, bet nu, šis te kāpums vēl bija pirms ārkārtas situācijas, un tad bija kāpums vidē 20-25% pieaugums, kas iespējams ir darba rezultāts iepriekšējiem gadiem. Un jā, pēc šīs ārkārtas situācijas, tad kandidātu šis te pieplūdums ir ievērām lielāks, ar kandidātu šīs pieteikuma ankas mēs pieņemam vidē pa kādu mēnesī 50-60%, vairāk nekā es salīdzinu ar iepriekšējiem gadiem patiecīgu laika periodu. Bet arī, kā jāsaka, ir arī blakus efekts, ka vairāk piesakās, ar laiku tomēr vairāk cilvēki arī jaunieši atsakās, vai neatraduši darbu, vai kāds cits iemesls, vai ne tas vienkārši nogaidoši pozīciju ieņem. Ja? Tā kā, jā, kandidātu pieplūdums ir ievērojami lielāks, bet tajā pašā laikā kandidāti, kas arī atsakās no šīs savas sākotnējās izvēles, arī ir lielāks. Nu, mēs arī redzam pēc šīm te specialitātēm, kāda cilvēki mums nāk jaunieši iepriekš iegūtām specialitātēm. Tad redzam, jā, ka šī te ārkārtas situācija un atsevišķu nozaru, varbūt šī dīkstāva vai arī apstāšanās uz laiku ietekmē kandidātu pieplūdumu bruņotajos spēkos. Nu, šodien bija, teiksim, tas jau posms, kad jau jaunieši jau izgājuši jau visu atlases posms bija, tas ir fiziskā sagatavotība, veselības pārbauda, psihodiagnostika, un kad viņi jau parakstīja līgumu profesionālo dienestu, un šodien devās savās pirmajās dienas gaitās uz Kainieku skolu Alūksnē, kur tad izies militāra pamatapmācības kursu.